vai Latvijā, vai vispār vai mākslā ir varas stāsts, ja atgriežamies pie šī uzstādījuma, ko Mārtiņš sākumā minēja par stāstu, tad, kad es atkal jūnijā būšu Venecijas bienālē, tad es, un pagājušajā gadā, kad es biju Kasels dokumentā, es, protams, vienmēr jūtu, cik milzīgs ir mākslas varai šis stāsts, cik viņš ir veiksmīgs. Tad, kad es esmu Latvijā, es pārsvarā šaubos par to. Es savu stāstu izvēlējos veidot, principā, abstrakti. Man nebūs tik skaisti personīgi stāsti par to un par pieredzēm. Bet es to izvēlējos apzināti, tāpēc, ka meklējot šo mākslas it kā stiprāko punktu un stiprāko pozīciju, es sapratu, ka tā mākslas vara noteikti ir vislielākā attiecībā uz pašiem māksliniekiem, attiecībā uz iesaistītajiem. Respektīvi, tātad mēs no tādas garšīgas politikas varbūt pārcelsimies mazliet abstraktākā pasaulē, un lai tas teksts tā ritētu raitāk, es viņu esmu sarakstījusi. Un tad man palīdzēs Anda ar tām pogām, vai ne? Labi, lai stāv tas vecais pisuārs, un tas arī faktiski ilustrē to mani nostāju, un kāpēc es izvēlēsies tieši tā. Tātad mākslas vara ir noslēpumaina. Ja pirmajā mirklī šķiet, ka mākslas varas spilgtākie izpaudumi būtu jāmeklē veidos, kā māksla iedarbojas uz skatītāju izstāžu zālē, ko tā stāsta, ar ko pārsteidz, ko liek iztēloties, kam liek noticēt, piemēram tam, ka apkrāsots audekla gabals ir birsteli pavasarī, kā to mums Purvītis veiksmīgi stāsta, vai, teiksim, kāds mūsdienu mākslinieks liek mums stundām blenst uz kādu ventilātoru un sajust kādas meditatīvas pārdomas. Tātad, un tomēr, domājot tālāk par šo jautājumu, es sapratu, ka vislielākos brīnumus māksla liek darīt tieši savējiem, iesaistītajiem. Un pirmkārt, tie ir mākslinieki. Tātad mākslā ir milzīga vara pār mākslinieku. Ja skatītāji nereti pasargā tas, ka viņš nezina, kas ir māksla, tad mākslinieks principā tic, ka viņš zina. Viņš zina, kas ir māksla, un tāpēc viņam tā jāsasniedz un jāparāda citiem. Un mākslinieks mākslas vārdā dara visdīvainākās lietas, un nereti tas skaitē ne tikai viņa veselībai un reputācijai, bet principā sabojā viņam dzīvi. Bet nu, tādi ir tie noteikumi. Te jāveido maza atkāpe ar dažiem precizējumiem. Es piedāvāju ar jēdzienu mākslas vara pār mākslinieku apzīmēt situāciju modernajā mākslā. Kāpēc ne vecmeistaru mākslā un kāda ir atšķirība? 1789. gada Franču revolūcija apgāza daudzus pieņēmumus, kas gadsimtiem bija uzskatīti par neapstrīdumiem. Dzima saprāta laikmets, un gluži kā citās dzīves jomās, arī mākslā tas priekšplānā izvirza subjektīvu, individuālu pašapzinīgumu. Ja līdz tam mākslā bija visai šaurs tēmu lokas, bībeles, sižeta, mitoloģija, alegorijas, portreti, tad kopš 18. Gadsimta nogales, jeb romantisma laika, mākslas vērtas tēmas graši paplašinās. Un šis process turpinās jau projām, mūsdienās. Tātad laikmatīgā māksla regulāri iekļauj jaunas tēmu lokus mākslā, un katrs mākslinieks, principā mākslai ir spiests pievienot kaut ko jaunu, jo pretējā gadījumā viņam ir jāiet prom. Varētu jautāt, vai tad nenotika gluži pretējais, proti mākslas varas ierobežošana, ja jau priekšplānā nokļūst autora pašapzinīgums modernajos laikos. Tomēr tieši šī individuālā subjektīvā atbildības uzņemšanās par mākslu radīja tādu mākslinieku, kurš mērķtiecīgi sāka apspriest, novērot un mainīt pašu mākslu. Māksla no amata, kaut ļoti īpaša amata,
kļuva par studējamu nozari, līdzīgi kā filozofija, vai par atklājumu nozari, līdzīgi kā zinātne. Ja līdz 18. Gadsimtam mākslinieka problēma bija īstenības iekarošana, bet laikmeta stils bija tikai veids, kādā mākslinieks strādā, jo uzskatīja to par labāko ceļu rezultātu sasniegšanai. Tad kopš 18. Gadsimta beigām mākslinieka problēma ir mākslas iekarošana. Un tātad no šī brīža es arī savā tajā uzstādījumā runāju par to, kad, kāda ir šī mākslas vara uz mākslinieku. Faktiski tas nozīmē, ka katram māksliniekam ir jārada jauna māksla, jo citādi viņam jāpamet mākslas teritorija. Tāda ir jaunie mākslas varas noteikumi. Nu, piemēram, varbūt visi šajā auditorijā būs dzirdējuši Sezanu, tas tad ir viens no pirmajiem, kurš pa īstam to ņēma nopietni šos jaunos mākslas varas noteikumus un 19. Gadsimta vidū klusi un mierīgi radīja pilnīgi jaunu glezniecību. Un viņam veicas, un kā izrādījās, šī valoda bija viena no svarīgākajām modernajā glezniecībā visu 20. Gadsimtu. Bet Ingi, tā sanāk, ka nu, pēc jūsu uzstādījuma, ka mākslā ir vara pār mākslinieku, tad mākslā bija vara pār Sezanu. Jā, mākslā bija vara pār Sezanu, un mākslas vara lika Sezanam kļūt par vientuļnieku un meklēt pilnīgi jaunu, atšķirīgu veidu, kā gleznot, nu, laužot, tā teikt, iepriekšējos ceļus. Tā nav viņa iekšējā nepieciešamība, tas ir kaut kas ārējs? Jautājums par šo, tomēr domāju, ka tā ir iekšējā nepieciešamība, ko diktē šie savstarpēji pieņemtie noteikumi, tātad pēc šīs revolūcijas. Jo mākslinieks kļūst, nu, kā lai saka, individuāli atbildīgs. Vairs nav nekādu lielu ceļu, pa kuriem viņš var iet. Viņš kļūst individuāli atbildīgs par to, vai ir vai nav māksla. Un tādas nerakstītas un īstenībā neizskaidrojumas vienošanās, manuprāt, mākslā ir vienmēr. Un mēs pie tā arī paliekam, jo dziļāk it kā nav ne vieta, ne laiks šobrīd to izskaidrot. Bet tātad, taču izteikti ekstrēmi šie mākslas varas noteikumi kļuva 20. Gadsimtā. Ar neskaitāmajiem modernismu virzieniem un avangardu. Kopš 20. Gadsimta māksla burtiski mākslinieku dzen uz priekšu, liekot viņam meklēt jaunas patiesības. Patiesība, kas kā pašreiz šķiet uz visiem laikiem ir pārvietojusi mākslu zemestrīču joslā, ir jūsu priekšā. Un tas ir Marcel Duchamp redīmeida objekts un populārākais no šiem objektiem šis pisuārs, tātad, kuru Marsels 17. Gadā pirmo reizi izstādīja uz visiem laikiem, mainot priekšstatu par to, ka māksla ir no neformīgas vielas izgatavots kaut kas nu, vairāk vai mazāk skaists. Marsels Duchamps tātad iemācīja, ka attieksme pret pasauli, pret objektiem var noteikt to, vai ir vai nav māksla. Un tātad šajā pasaulē. Šajos noteikumos mēs dzīvojam joprojām. Tātad tagad par tām dīvainajām lietām, ko dara moderns mākslinieks, kurš labprātīgi pakļaujas mākslas varai. Mākslas vara liek māksliniekam apšaubīt sabiedrības vispār pieņemtās normas, vērtības un tikumus. Sabiedrība uz to atbild saucot mākslinieks par trakiem. Mākslinieks savukārt sauc sabiedrību par dumju, tumsonīgu, neizglītotu. Bet mākslas vara padara mākslinieku drošu par savu patiesību. Te svarīgi norādīt uz kādu mītu spriedumos par mākslu, kas rodas, sekas sajaucot ar cēloni. Sabiedrības šokēšana ir sekas. Nu, tas ir tādā manā uzstādījumā, bet tātad, šo stāstu arī es gribu izstāstīt. Kā tad sabiedrības šokēšana manā skatījumā ir sekas, un rezultāts nevis cēlonis, kāpēc mākslinieks pārkāpj normas. Cēlonis norma pārkāpšanai ir labprātīga pakļaušanās mākslas varai, bet kā blakus efekts rodas mākslinieka sociālās nobīdes uzvedības pārkāpumi. Nu, kādi tad ir šie pārkāpumi un ko dara mākslinieks? Tātad dažkārt tie ir smieklīgi. Un tagad es gribētu, lai Anda mums parāda to pirmo video.
Tad tie ir austriešu puiši, grupa Gelatin. Un viņi dar tā. And when I was 12 years old, my daddy took me to the circus. The greatest show on earth. There were clowns and elephants and dancing bears. And a beautiful lady in pink tights flew high above our heads. I want to have the dancing bear. Yeah, this is the original. Because these two Jewish guys wrote it for her. Like these guys that used to write all our music. Something was missing. I don't know what, but when it was all over, like, yeah. Tātad sekojot manai teorijai, šie puiši nevis jums izrādījās un gribēja, lai jūs par viņiem tur vajag priecājaties, bet principā mākslas vara viņiem, viņus dzīna, lika viņiem izdomāt šādu dīvainu performansi, kas saucās, laikam, plikā tīrīšana vai kaut kā tam līdzīgi. Tātad nākošais, kuram mums, diemžēl, video nebūs, bet es izstāstīšu, ka tie nākošie pārkāpumi, kādas dara mākslinieki, ir faktiski balansējot arī uz, tādu, uz tādiem politiskiem pārkāpumiem, jo ir mākslinieki, kas, piemēram, aicina nelegālos emigrantus savās mākslas performancēs, ir mākslinieki, kas, teiksim, nodarbina dažādus cilvēkus, kurus varbūt ārā vara atstumi, kuri varo, un var sakot, tad vienmēr ir šīs problēmas šos oficiālajos pasākumos, kā izlīst savu radatu saci, nu, kad mākslinieks piepilda savu mākslas varas gribu, un organizātori savukārt tomēr viņiem ir jābūt likuma paklausīgiem. Tad nākošo attēlu varbūt parādam, tas nav gluži pārkāpums, bet nu, pārkāpums, teiksim, uz stereotipos, kas ir un kas nav māksla, te ir Katrīnas Neiburgas mākslas darbs, kas faktiski bija zupas virtuve pirms 3 gadiem, un nākošais attēls, un Francija arī ir tāds mākslinieks Rirkrits Tiravanī, kurš arī regulāri cienā, principā skatītājs ar zupu, nu, tātad mākslas ietvaros. Bet dažkārt šie pārkāpumi, nu vai šī mākslas vara, mākslinieki ir iedzinusi tādā vēlmē radīt kaut ko gluži pretīgu, kad mēs ātri varam paskatīties. Tātad tas ir Vims Delvaux, kurš ir radījis mašīnu, un šī mašīna sintezēja tātad šī vielas, organiskās vielas, un gala rezultāts tika sasniegts šāds, kas faktiski atgādina kaut ko ļoti dabīgu. Tālāk, paņemam mūsu šito. Mākslas vara liek māksliniekam pakļaut savu ķermeni eksperimentiem. Tas ir faktiski, manuprāt, viens no grūtākajiem un ekstremākajiem brīžiem, kad mākslinieks izšķirās kaut ko darīt ar savu ķermeni. Protams, mēs zinām, ka par rezultātiem mākslā spriež vismaz 2 reizes. Vienreiz tagad un otrreiz pēc 100 gadiem, un šie spriedumi nereti atšķirās, bet nu, mēs esam, kur mēs esam, un mēs tagad skatīsimies bildes, kas ir tapušas pavisam nesen. Tātad igauņu mākslinieks Jānis Tomiks, viņam ir performants tēls un dēls, un mākslinieks labprātīgi tātad sevi saldē, jā, drusku uz priekšu, jā. Lūk, performance. Mākslinieks ir nolēmis, ka māksla viņam liek darīt šādi. Vai jāmeklē šādos mākslas darbos ir kaut kāds vēstījums, ja vienkārši robežu pārkāpšana? Es jau saku, manuprāt, tā robežu pārkāpšana ir tikai sekas. Tas ir tad, ja aplūko, teiksim, nu, sabiedrības vispār pieņem to normu ietveros. Es negribu vulgarizēt, bet man nepamet sajūta par to, ka mākslas vara šeit izklausās kaut kas līdzīgs balsīm. Pietiek, paldies. Tad paņemam nākošo.
Nu, ko tu par šo teiksi? Ne, tagad vajadzētu būt Enelijas Sempera video oāze, ja tur tāds ir. En sus trabajos, Enelie Semper siempre intenta trascender el consciente y el cuerpo a través de la exploración de sus paisajes y límites. Sus gestos transgresores parecen aludir al deseo de liberarse de las ataduras que le imponen la cultura y el cuerpo, y volver a un estado anterior al lenguaje y la subjetividad. En la mayoría de los casos, sus vídeos presentan soluciones simbólicas manifestadas en autorretratos mudos, como este contundente sacrificio de fusión con la naturaleza que es Oasis. Nu, tātad, kas liek vai kas neliek māksliniekam šādā veidā izpausties? Jā, nu, par tām balstīm. Tomēr ir tā, ka es mākslu tomēr nekad neskatītu nu, tādā tik neapzinātā stāvoklī. Sevišķi jau laikmetīgā māksla ir ļoti intelektuāla, un tā ir diezgan apzinīga tiekšanās sasniegt nu, kādu noteiktu formu un saturu. Un tas, ko tu jautāji, faktiski norādīja arī to, ka bieži vien no tāda tradicionāla skatu punkta, tātad tās robežas, ko mākslinieks pārkāpja priekšstatos, lai radītu tās jaunās formas, nu, viņas, jā, tā kā, nu, kāpēc mākslinieks sauc par trako, tā ir tā atbilde. Bet mākslinieka iekšējā loģika ir absolūti, nu, kā teikt, tur nav, tur ir maz ezotērikas. Tad sanāk, ka no varas viedokļa mākslinieks ir pakļautais. Nu, augsto ideālu pakļautībā viņš ir. Es pieņemu mākslu kā abstraktu ideālu, kā abstraktu ideju, uz ko tiekties. Jā. Tā, tālāk mēs varam iet pie nākošā. Mums vēl pāris minūtītes. Vēl pāris. Tad ir tātad Gints Gabrāns Asins gaisma. Te būs palaižam ātri. Un, ne, palaižam to video. Un līdz tā vietai, kur tas asins piliens parādās. Tātad tas ir mums labi zināms mākslinieks. Un viņš tātad rada mākslas darbus, projicējot asins pilienā lāzera staru. Un tad no šīm projekcijām uz fotopapīru iegūst attēlus. Bet tātad viņš ņem savas asins. Labi, tad tas mums, var sakot, tur vajadzēja būt katram, kur ir mākslinieks. Jā, mākslinieks ar pirkstu, kā pie daktera, un ar to īsto daktera instrumentu tiek iegūtas tās asins. Tālāk ir bildītas ar mākslinieci, franču mākslinieci, kuras starp citu nākošu gadu redzēsim Rīgā, 2014. Gadā. Tātad tā ir franču mākslinieca Orlāna, kura pavada dzīvi un piepilda savas mākslinieces karjeru, pārveidojot savu seju. Un to viņi dara publiski, paspiežam uz priekšu. Un tātad, lūk, jā, un viņi tur ir panākusi kaut kādas īpašas anestēzijas, kad viņi tādā faktiski pati vēro. Tātad tāds arī kaut kas notiek. Un tagad savukārt atkal latviešu mākslinieki Lido. Tas arī ir diezgan ekstrēms, manuprāt, pārdzīvojums ķermenim, bet no acīm redzot mākslinieka tā iztēle ir palikusi ļoti apmierināta ar tādu darbu. Klub mākslinieca melnajā kleitā. Un mākslinieca turpina ēst, kur kāds cits ir beidzis ēst. Sirdī
mācīties. Tā tad arī tāds. Un tad mazliet ieskats mākslas vēsturē nesenajā 60. gados. No šīs mākslas vismaz kaut kāda jēga bija. Tātad te ir 65. gads. Japāņu mākslinieca Shigeko Kubota darba nosaukums ir vaginālā glezniecība, ir tāda izteikta feministiska ievirzi. Ja, un, teiksim, ja vīrieši pārmet, ka sievieti glezno nevis ar galvu, bet ar kādu citu orgānu, nu, tad lūk, te ir arī viņa parāde, kā tas notiek. Nākošā bilde, arī 60. gadi, austriešu mākslinieca Valija Eksporta, atkal tāds feministiski ievirzi, saucās taustāmais kino. Un tā viņa staigāja pilsētas ielās ar tādu kasti un ļāva puišiem tātad aptaustīt. Bet jautājums tagad, Mārtiņš teica, ka tā kā viņam piedāvāja piedalīties politikā, viņš jautāja par varas iegūšanas mērķiem. Vai šai mākslas varai ir kāds mērķis? Pati māksla. Mērķis ir sasniegt mākslu. Jaunu mākslu, jaunas formas. Tas ir tas mērķis. Tāpēc es saku, tas sākumā tas, ko es minēju par to mītu, ka mākslinieks neinstrumentalizē mākslu. Ja kāds instrumentalizē, tā ir sabiedrība un sevišķi politiķi. Bet nu, tur atkal cik garš tik plats, jo īstenībā ir labi, kad ir kultūra politika. Šobrīd, manuprāt, viņas nav vēl uz priekšu. Bet tad pēdējais droši vien jums laika, diemžēl. Tātad šeit ir viens vācu mākslinieks, kurš gulēja 10 stundas šajā akmenī un gandrīz nosmaka. Un atkal var jautāt, kāda jēga. Nu, teiksim, vienkārši to izskaidrot nevar. Bet sekojot viņa konceptuālajai un formas loģikai, nu, ir skaidrs, viņš gulēja iekšā akmenī, un tas arī tas ir. Labi, pārlecam to nākošo, un tagad... Tas ir tiešām viena minūtī tagad. Tātad, nu šeit ir Krišs Salmanis, kurš ir veidojis mākslas darbu, tātad epilējot savas bagātīgās spalvas, un tajā brīdī, acīm redzot, kad tas uzraksts ir rauts noses, protams, ir tas nav, nē, nu, un tad viņš arī tur ir palicis. Labi, mēs... Tādu kopsavilkumu tam? Nelielu kopsavilkumu. Dvēseles mieram. Līdz kopsavilkumam varbūt vēl ir tālu, varbūt tātad... Par, nu, tagad bija runa par mākslinieku. Mākslē, protams, ir milzīga vara arī par kolekcionāru, bet kolekcionārs arī ir iesaistītais. Un, teiksim, daži tie 12. Gada skaitļi skaidri rāda, ka tā vara ir liela, jo, teiksim, Andy Warhol darbi pērni tika izsolēs pārdoti par 380 miljoniem ASV dolāru. Un, teiksim, Gerhard Richter glezna pēdējās izsolēs. Gada beigās maksāja 34 miljonus, un tā tālāk, un tā joprojām, tā tad tā vara ir liela. Bet kā tad ar skatītāju? Protams, mākslas varā ir pakļauts arī skatītājs. Vienlaikus skatītājs ir tas, kurš nereti ir visatturīgākais pret mākslu un apšauba to. Tā tad apšauba gan riskanto eksperimentu, gan sevis sāpināšanas, gan par ģeniāliem dēvēto atradumu vērtību, gan arī iztērētos miljonus. Tomēr jāatzīst, ka mūsdienās nostiprināties patērētāju sabiedrībai, kura labprātīgi ir deleģējusi visus jautājumus un visas problēmas risināt ekspertiem, mākslas apšaubīšana, kā tas bija pirms 100 gadiem, kad dzima Maļēviča melnais kvadrāts, vai Picasso un Braka kubisms, vai tepat Rīgā notika ironiskā bumbisma izstāde, kurā veciem mākslinieki izsmēja jaunos, 20. Gadu jaunos. Tātad tik asā un eksistenciālā veidā šie strīdi vairs nenotiek. Patērētāja sabiedrības laikmetā visas ideju kaujas, vienošanās, kašķi un provokācijas norisinās daudz slēgtākos lokos – mākslas vidē, bet sabiedrība saņem jau gatavs risinājumus. Arī šis klubs, starp citu, prāta kutināšana, manuprāt, ir lielisks piemērs tam, ka kutelīgi jautājumi no mēdījiem, kur par tiem diskutēja gadus 30 atpakaļ, tagad pārceļas uz noteiktu interesentu loku. Tāpat mākslas idejas un kontraidejas vairs nav sabiedrības sāpe.
Kopš 80. gadiem pasaulē ir vismaz 20 kāršojies starptautisku mākslas biennāļu skaits, kas ļauj ikvienam saprast, ka pati mākslas sabiedrība ir liela, aktīva, labi reklamēta un spēja piesaistīt arvien jaunus un jaunus pārstāvjus savam noslēpumainajam zīmolam. Ar ko? Nu, manuprāt, ar spēju maigi un sāpīgi aizskart tos, kuri to vēlas. Uzliekam drusiņu to pēdējo filmu un paldies par uzmanību. Poļu mākslinieks Vilhelms Sasnals un filmiņa saucās Touch Me, aizskar mani. Tur citu būs redzama no aprīļa beigām mākslas telpā. Cik gara? Tagad būs pusminūte, bet es gribu, lai jūs kaut ko sajūtu. Varbūt, jā.